Labrīt, labrīt visiem. Vēlreiz šeit pāris kadri, kas iemūžināti vakar. Vakar aktīvs ciklons no dienvidiem sasniedza mūsu teritoriju, un tas atnesa daudz nokrišņus un brāzmainu vēju. Jūras piekrastē brāzmas sasniedza 20 metrus sekundē, bet kā jau arī paši vakar izjutām, daudz viet Latvijā snīga, un šobrīd visbiezākā sniega kārta ir izveidojusies Kurzemē. Saldu 10 cm sniega, bet Stendē 9 cm sniega. Bet labā ziņa tāda, ka turpmākajās dienās viss ļoti strauji nokusīs, jo pie mums pakāpeniski kļūs siltāks, bet šajā rītā gan vēl noteikti jāierēķina papildu laiku ceļā un noteikti vajadzēs arī kādu minūti, lai notīrītu automašīnas no sniega. Latvijas valsts ceļi ziņo, ka daudz vietu Latvijā uz autoceļiem ir izveidojies aplidojums, tāpat braukšana apgrūtina nokrišņi, jo to laikā redzamība ir pasliktinājusies. Dienas laikā nokrišņu zona pakāpeniski virzīsies uz valsts austrumiem un no rietumiem mākoņu daudzums pakāpeniski samazināsies, līdz ar to uzspīdēs saule. Bet dienas pirmā puse vēl būs gana pelēcīga. Šobrīd gaisa temperatūra Latvijā svārstās ap nuli, bet diena vēsa. Gaisa iesils vien līdz plus 2, plus 5 grādiem. Un dienas pirmajā pusē vēl būs jūtams brāzmaiņas vējš piekrastē. Rīgā arī rīta stundās vēl jārēķinās ar slapju sniegu un sniegu, bet pēc tam nokrišņu galvaspilsētā mitēsies un vakarpusē starp mākoņiem uzspīdēs saule. Rīgā šodien nekļūs siltāks par plus 4, plus 5 grādiem, bet uz vakarpusi kļūs krietni vēsāks. Un tad trešdienas nakts būs augstākā nakts šajā nedēļā, kad daudz viet Latvijā gaidāms sals. Vietām zem skaidrām debesīm gaisa sadzisīs pat līdz mīnus 5 grādiem, bet dienā nu jau plus 5, plus 11 grādi. Arī vējš būs kļuvis lēnāks, līdz ar to šur tur veidosies migla. Bet ceturtdien jauns ciklons mums atkal atnesīs lietu visā valstī, naktī plus 3, plus 7 grādi, bet dienā nu jau lielā daļā valsts plus 8, plus 14 grādi, un nedaudz vēsāks būs tikai piekrastē. Un nedēļas izskaņā, lai arī lēni, gaisa temperatūra turpinās paaugstināties.